Čau, mani sauc Elīna, un es esmu Fins. Tā datorzinātnes un informācijas tehnoloģijas fakultātē sauc finanšu inženierijas studentus. Arī es pirms pāris gadiem stājos lielās izvēles priekšā, kad bija nepieciešams izlemt, kur tad iet studēt. Un es zinu, tas nebūtu nav viegli, bet tieši tāpēc es esmu šeit, lai tev palīdzētu. Ja tev patīk programmēšana, matemātika, finanses un datu analīze, kā arī tevi interesē investīcijas, tad šī studija programma būs domāta tieši tev. 4 gadu laikā topošie finanšu analītiķi, izmantojot informācijas tehnoloģijas, apgūs gan teorētiskas, gan praktiskas zināšanas finanšu, vērtspapīru un ekonomikas analīzē, modelēšanā un prognozēšanā. Studiju rezultātā tiek iegūtas pamatiemaņas, lai spētu patstāvīgi rīkoties un pieņemt lēmumus, strādājot bankās, apdrošināšanas sabiedrībās, pensiju un investīciju fondos, kā arī citās institūcijās, kur ir nepieciešamas finanšu matemātikas, statistikas un IT zināšanas. Ja es tevi ieinteresēju un tu vēlies uzzināt kaut ko vairāk par šo studiju programmu, droši raksti man Facebookā vai Instagramā. Paldies, ka uzklausīji un tiekamies septembrī jau RTU gaiteņos.